Šodien vairāk mākoņu būs Latvijas austrumos, citvietas spoži spīdēs sauli, tomēr šie te mākoņi nokrišņus visā valstī nenesīs. Dienas laikā mākoņi izklīdīs un jau vakarpusē visā valstī spoži spīdēs sauli. Šodien valdošais būs lēns līdz mērens austrumu ziemeļa austrumu vējš. Gaisa temperatūra Kurzemē šodien no plus 19 līdz plus 22 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 20, plus 22 un Latvijas austrumos arī ļoti līdzīgi no plus 20 līdz plus 21, plus 22 grādiem. Rīgā būs mainīgs mākoņu daudzums dienas pirmajā pusē ir gaidāmi mākoņi, taču dienas gaitā tie pakāpeniski izklīdīs un jau pusdienas laikā un pēcpusdienā un vakarā spoži spīdēs saule. Saule gaisu Rīgā sasildīs līdz plus 20, plus 22 grādiem un pūtīs lēns līdz mērens austrumu ziemeļa austrumu puses vējš. Par laikapstākļiem, kas gaidāmi šonedēļ, tad šonedēļ laikapstākļus noteiks anticiklons, un tas nozīmē vien to, ka būs pārsvarā sauss laiks, bieži spīdēs saule nedēļas sākumā. Valdošie būs lēni līdz mērena austrumu ziemeļa austrumu vēji, taču naktī uz trešdienu un arī naktī uz ceturtdienu vietām valsts austrumos ir gaidāmas arī salnas, jo zāles virskārtā šīs salnas galvenokārt būs, jo gaisa temperatūra pazemināsies līdz plus 3 grādiem. Arī dienās gaisa temperatūra būs robežās no plus 19 līdz plus 23 grādiem. Nedēļas otrajā pusē Latvijā kļūs siltākas gan naktis, gan arī dienas jau vasarīgi siltas. Naktīs gaisa temperatūra būs robežās no plus 6 līdz plus 13 grādiem, savukārt dienās gaisa temperatūra svārstīsies no plus 24 līdz plus 26 grādiem. Un saule mīsies ar mākoņiem un arī nedēļas otrajā pusē nokrišņi Latvijā nav gaidāmi.